Ieklausīsimies lasījumā no Lūkas evaņģēlija, kas jau vairākas reizes nedēļā droši vien dzirdēts. Pirmajā nodaļā no pirmā panta mēs tā lasām. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta, pavēlu ierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnis, un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīt, katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilejas no Nācerētas pilsētas gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, kas sauc Betlēmu, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtes, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju, savu sadarināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, ar pienācu vajag dzemdēju, un viņa dzemdēja tēvu, savu trincītu. Ietina viņu autiņos un būtīs silē, jo tiem nebija vietas augšstāvā. Tie ir svēto augšstāvā. Tajās dienās tā iesākas Ziemassvētku stāsts Lūkas evaņģēlijā. Jēzus piedzimšanas stāsta atspoguļotais iespējams patiešām balstās kādos vēsturiskos notikumos. Jo evaņģēlija autors, gan Lūka, gan arī Matejs jau neizprata sevi kā hronistus. Un šī tendence visu uzrakstīt pēc iespējas tā, kā tas notika, arī nevienu to laik īpaši neaizrāvu. Jēzus dzimšanas stāsts vēstīja nevis par to, kā toreiz notika, bet to, kā notiek vienmēr. Tas stāsta par to, kas iespējams nekad tā nenotika, bet notiek vienmēr. Šis stāsts vēstīja par to, ko nozīmē būt cilvēkam, piedzimt un ienākt šajā pasaulē. Un beigās šis stāsts vēstīja par to, uz ko mēs kā cilvēki esam aicināti. Tāpēc tas, kurš Ziemassvētku stāstus lasa kā arhīva materiālus, drīz nomaldīsies no ceļa. Mēs redzam, ka Lūka ir ļoti prasmīgs rakstnieks. Viņš savā stāstā iepina tādus faktus, kuri tuvāk ieskatoties izrādās varbūt nemaz tādi nav. Diemžēl vēsturnieki nav guvuši vēl pārliecinošas pierādījumus, ka Kirēnijs būtu valdījis Sīrijā. Arī par tajā laikā milzīgu visaptvarošu tautas skaitīšanu neziņo neviens romiešu hronists. Jēzus dzimtā pilsēta bija Nācerete un nodokļus ievāca tur, kur cilvēki dzīvoja, nevis tur, kur tie bija piedzimuši. Tajā laikā, bet varbūt tas, kurš tā sāk savu stāstu, nemaz negrib par visām varītēm izklāstīt kādus faktus. Varbūt latvieši teiktu, reiz dzīvoja ķēniņš. Ar to arī sākas Jēzus piedzimšanas stāsts. Tā sākumā stāv ķēniņa vārds, un tā ir ar katru cilvēku, kurš piedzimst. Lūka vēstīja, ka par Jēzus piedzimšanu stāv Cēzara Augusta vārds. Cēzars bija varens ķēniņš. Viņš savai impērijai beidzot bija atnesis mieru, izcīnījis visas cīņas, sakāvis savus ienaidniekus. Viņš ir mūsu pestītājs, kungs, Dieva dēls. Tā sauca viņa laikabiedri. Skaidrs, kāpēc tieši Cēzars stāv par Jēzus piedzimšanu. Tieši no viņa kristieši aizņemsies titulus un vārdus, kādos godāt Jēzu, kā saprast, kāds ķēniņš ir Jēzus. Bet kādi ķēniņi Jēzus piedzimšanu? Parmanējos jau Brežņevs.
laiks ir cieši ievijies manā dzīves stāstā. 70. Gadi, 80. Sākums. Viņš bija tik pašsaprotams ķēniņš, ka tad, kad viņš nomira, es labi atceros to brīdi savā otrās klases sovā, man bija sajūta, ka ir nomiris nemirstīgais. Arī Ļeņins stāv par manu piedzimšanu. Manu bērnību ar oktobrēnu, zvaigznīti pie krūts un tilnieru kakvaut ap kaklu. Man bija jādzied viņam slavas dziesmas, jāskait no galvas dzejoļa. Vēlāk jāsāk pretoties šiem ķēniņiem. Labi atceros, kā mēs smīkņājām Černjenko bērēs, vai kā piezīmējām ūsiņus politbiroju locekļiem un skolas direktors aizgūtnēm kviedza. Man bija jāaptver, cik daudz bailes, šausmas un ļaunuma un augstuma šie ķēniņi izplatīja cilvēkos un cilvēku starpā. Un tas nav tikai mans stāsts. To var pastāstīt, jebkurš mans laikabiedrs, kurš ir dzimis tajā laikā. Un tas nebūt nav nekas maznozīmīgs. Kādā režīmā, zem kāda ķēniņa, tu esi dzimis. Kādi politiskie vēji pūtuši, kad vēl biji bērns, kad tu veidojies kā bērns, kad tu augi. Vai tā bija diktatūra, vai bails no atomkara, vai karš, vai labklājība, vai demokrātija un vārda brīvība, kura ciena tavu vērtību un viedokli, tas ir ārkārtīgi svarīgi, tas nav maznozīmīgi. Cēzars Augusts bija miera ķēniņš. Viņš bija atnesis savai impērijai mieru, un Lūka neko sliktu par viņu nesaka. To arī var saprast. Jo laikā, kad Lūka rakstīja savu evaņģēliju, lekt acīs bez iemesla Romas ķēniņiem arī nebija prāta darbs. Mēs arī varam piedzimt kādu laba ķēniņu laikā. Visādi var būt, bet maznozīmīgs šis fakts nav. Kāds ir tavas bērnības ķēniņš? Kāds ķēniņš stāv par tavu piedzimšanu? Pēc ķēniņa stāstā parādās vecāki, Jēzus vecāki, Jāzeps, Marija. Viņi kādas lielākas sistēmas daļa. Tas, ko mēs samanam viņos, ir, ka viņi ir paklausīgi ķēniņa, pavēles izpildītāji, viņi iet pierakstīties. Tas nav nekas nosodāms. Viņi grib maksāt valstī nodokļus, dzīvot sabiedrībā kā pilnvērtīgi tās locekļi, rūpēties par kopējo labumu, viņi grib būt godīgi valsts pilsoņi. Vai tas Jēzus vecāku dzīvi atvieglina vai apgrūtina, stāsts neko nesaka. Taču arī tam ir nozīme mūsu piedzimšanas stāstā, ka ienākam pasaulē, kurā valda vismaz kāda kārtība. Ir kāds ķēniņš, ir kādi likumi, ir kādi pienākumi, ir kāda valsts pārvalde, un mūsu vecāki grib tam visam paklausīt. Mēs nepiedzimstam kādā bandā. Un Jēzus piedzimst pasaulē, kurā visi dodas ceļā. Jēzus piedzimst pasaulē, kura padara arī viņu par ceļinieku. Marija un Jāzeps dodas no Nācaretes uz Betlēmu. Mēs bieži negribam palikt tikai savā sētā. Mēs gribam doties tālāk. Mēs gribam atklāt to, ko nezinām. Mūs bieži neapmierina tā vieta, kur esam tagad. Mēs gribam doties uz citu zemi, uz citu vietu, uz citu kontinentu. Kas mūs uz to dzen? Ārējs pavēls, tirāni, kas apdraud mūsu dzīvību, kāds iekšējs spiediens, vai varbūt ilgas pēc laimes un dzīves, kurā mēs jutīsimies apmierināt ar to, kas mums ir. Kas mūs dzen laime meklēt kur citur? Kari, plūdi, vardarbība, bezdarbs, šķiršanās, tuva cilvēku zaudējums. Mēs visi esam ceļā. Mēs visi esam visur kā viesi. Un tāpēc viņiem nav vietas augšistabā,
kur parasti uzņem viesus. Nav vietas. Viss jau ir pilns. Mēs esam viesi šajā pasaulē, kurā bieži vien viss ir pilns. Esam viesi savā dzīvē. Un taškārt ir jāapmierinās ar ļoti vienkāršu vietu. Vai arī ar vagoniņu, ja mājas vairs nav, vai arī ar gultas vietu sociāla aprūpes centrā vai slimnīcā. Arī mēs zinām, kā tas ir, kad nav vietas. Ka priekš manis vairs nav te vietas. Kad Lūka raksta tālāk par ganiem, tad pirmo reizi tās tā parādās emocijas. Bet vienīgā emocija, kuru Lūka piemini, ir bailes. Gani ļoti izbijās. Atceraties, jo viņi piedzīvoja eņģeļus un Dieva godību, kas viņiem atspīdēja. Mēs esam viesi uz zemes un pilni baiļu. Un vai kam patiešām tā ir, ka bailes un trauksme ir visbiežāk piedzīvojamā dvēseles kustība? Mazas un lielas bailes, bailes piedzīvot neveiksmi, bailes no citiem, bailes zaudēt, bailes no svešiniekiem, bailes pazaudēt seju vai pazaudēt varu. Lūk šāda trauksmaina un baiļpilna pasaule nāk priekšā jaundzimušajam. Taču Ziemassvētku stāstā ir vēl kaut kas, kas pārspēj šo pasauli ar visām tās bailēm un ķēniņiem un visām kārtībām. Atvērtās debesis, gaisma, dievišķa skaidrība, mūžības acu mirkļi, pat pie lopsilītes. Pat pie lopsilītes ir liels mīlošu cilvēku loks, kas ir sadzirdējuši par bērnu un nāk to apciemot. Kāda psiholoģa raksta, ka ja mazais bērniņš, kas ienāca pasaulē, neatrod sev pretī mīlošus cilvēkus, kas sniedzas viņam pretī ar savu sirds atvērtību, ar dāvanām, tad mazais bērniņš nevar izdzīvot. Mēs varam izdzīvot tikai no mīlestības. Ja mums ir pretī kāds cilvēku loks, kas nāk mums, nāk pie mums, kā eņģeļi. Un tāpēc tur ir prieks, un tur ir godība, un tur ir dāvanas šajā naktī. Jo Jēzus, saskaņā ar Lūkas evaņģēlijas stāstu, piedzimst naktī. Eņģels pie Marijas arī atnāk naktī. Tas notiek naktī, un vēlākos gadsimtos šī nakts vēl tiek pastiprināta, kad dažus gadus simts vēlāk par Krista piedzimšanas dienu pasludina ziemas saugriežus, gada visgarāko un vistumšāko dienu. Jēzus piedzims tumšākajā no visām iespējamām un garākajā no visām iespējamām naktīm. Un, kā jau teicu, mēs šo tumšo laiku nepiedzīvojam tā kā cilvēku agrāk. Tūkstošiem gadu galvenais jautājums šajā laikā bija, kā mums izturēt, vai mēs izdzīvosim, vai mums pietiks malks, vai mums pietiks ēdamā, lai pārdzīvot ziemu. Šodien mēs vairs neizjūtam šos tumšā gada laika izaicinājumus, esam pēduši siltumā, sausumā, mums pietiek līdzekļi ne tikai gaismai un siltumam mājās, bet arī ārēji mēs varam tos izgarzot ar gaismu, esam gluži kā ķēniņi Jēzus laikā. Taču iekšēji ir maz kas mainījies. Iekšēji joprojām ir runa par izdzīvošanu. Tad, kad mūsu dvēseli ir izsaukus, tad, kad tā salst, tad, kad tā dreb, tad, kad mēs trauksmaini baiļojamies, kā būs? Vai es noturēšos šajā darbā? Vai man izdosies pabeigt šo skolu? Vai mūsu attiecības izdzīvos? Vai mēs atradīsim kopīgu valodu un izlīgsim? Vai es būšu vesels? Pirmo gadsimtu kristiešiem mēs atkal un atkal to atceramies, bija šī milzīgā pamata izjūta, ka cilvēkiem naktī un tumsā, un jau īpaši cilvēkiem naktī un tumsā, ir atspiedējusi gaisma, cerība, spēks, iespēja, uzdevums, mērķis.
Vai kas tur manā naktī būtu, ir vēl kaut kas. Savā naktī es neesmu viens. Ar mani un manī ir gaisma, ko tums nespējas atvert. Lai kādā es atrastos tumsā, arī es esmu Dieva dēls un Dieva meita. Arī mana izcelsme ir dievišķa, kaut arī neesmu dzimis no jaunavas. Bet gaisma ir piedzimusi manī. Vai varbūt var teikt citādi, es esmu pamodies gaismai, kas manī. Kristum, kas manī ir bijis no sākuma. Jo Ziemassvētki vēlreiz nav stāsts par to, kas reiz piedzima tikai, bet par to, kas ir dzimis manī un katrā cilvēkā vienmēr. Un kad viņiem nebija vietas augšustabā, tad viņiem, kad piedzima dēls, viņi to vieti nautiņos un liks silē. Autiņi ir mīlestības un rūpēšanās simbols. Ko mēs tinam autiņos? Autiņos un pamperos mēs tinam tos, par kuriem mēs rūpējamies. Gan dzīves sākumā, gan beigās. Un šie autiņi un viss šīs satīšanas tradīcija atkal nāk modē. Mēs ietinam bērnu it kā cilvēku ķermeņa siltumā, it kā tādā avā, kur bērniņš ir bijis pirms piedzimšanas. Varbūt nenauguši tik ļoti cieši, kā to ir agrāk. Mēs ietinam, jo mēs rūpējamies. Taču vienā brīdī cilvēkam ir jātīstās laukā no visa, kur viņš ir satīts un ieviņķelēts. Tāpēc katram cilvēkam priekšā stāv viņa attīstības process. Atraisīšanās, attīstīšanās, izviņķelēšanās no citu domām, priekšstatiem, bērnībā iegūtām negatīvām pārliecībām par sevi un šo pasauli process mūža garumā, iztīšanās vienmēr no tā, kas man kļuvis par šauru, par ciešu, par mazu, šķiršanās no cilvēkiem, kuri mani nevis ceļ, bet gremdē, atraisīšanās no tiem, kas saka priekšā, ko man darīt, kur man iet, no visas tās šaurās ciema morāls. Lūk, iztīstīties ārā no visiem egoismiem, fundamentālismiem, no visiem ismiem un tamlīdzīgi. Ja tas mums labi izdodas, tad mēs sākam atrast sevi. Ja ne, tad šie autiņi kļūst bieži par nāves valgiem. Tie aptur mūsu augšanu, mēs paliekam, kur esam. Tas aptur mūsu cilvēku tapšanu. Kādreiz ir tādi autiņi un pamperi, kas sasien vesels tautas un vesels kontinents. Tad no visiem kopā ir jāmēģina no tiem raisīties vaļā. Taču autiņos ietītais un silē guvošais man vēstīja vēl kaut ko. Katrā cilvēkā ir ievīstījies Dievs. Katrā cilvēkā ir ietīstījies Dievs. Katrā mūsos dzīvo tas, ko kāds sauc par saules bērnu. Katrā mūsos dzīvo tas drosmīgais, atvērtais, tolerantais, jautrais un gudrais, tas godīgais un uzticamais. Katrā mūsos dzīvo tas priecīgais un spēcīgais un drošais, tas, kurš uzskata, ka ir labs diezgan, kurš attaisno cerības, kurš var pretoties, ar kur viss ir kārtībā. Katrā mūsos dzīvo tas gaidītais, pievilcīgais, uzticīgais, čakvais un labestīgais bērns, saules bērns, gaismas bērns. Izklausās neticam, ka tā var būt. Bet tad mēs varam ielūkoties labāk Kristus bērnā. Lūk, viņš ir tas visos mūsos mītošais saules bērns. Lūk, tieši tā arī raksta, un viņš auga gudrībā un labestībā. Un mums ir jāauga. Un mēs varam augt. Jo mūsos ir izaudzis bērns. Mūsos ir iesakņojies dēls. Viņš nes Dieva valstību uz saviem pleciem. Un ar šo bērnu mēs patiesībā varam atrisināt gandrīz visas savas problēmas. Tā es domāju. Ziemassvētki bieži tiek attēlot kā kaut kas ideāls. Svētā ģimene, viss tik tīrs un jauks.
Rodas iespējas, ka Dievs var piedzimt tikai tur, kur viss smaržo pēc salmiem un sienu. Tomēr Ziemassvētku vēsts ir cita. Dievs ir klātesošs mūsu ikdienā. Tieši tur, kur nekas nav jauks un nekas bieži nav tīrs, nekāda harmonija, ir konflikti, visādi ķēniņi, kuri grib valdīt viens pār otru mūsos, bailes, trauksme, neziņa. Jo Kristus piedzimst nevis gaismas izrotātā pilī, bet parastā istabā, parastā dzīvē, kur dzimstam mēs visi, kur dzimst visi bērni. Un ja tā rūpīgi iedomājamies, tad Ziemassvētkos Kristus piedzimšanas naktī viss patiesībā iet juku jukā. To gan reti, kurš kādreiz gvazno. Bet ja tā iedomājamies, tad tur ir dzemdības un sāpes. Tur ir viss izmētāts un viss apgāsts. Tur vils uztraukums un bailes. Tur iegāžas nelūgt vies, netīri gani no lauka un arī ceļa putekļiem klātie gudrie. Un beigu beigās, kā vienā gvaznā redzējušajā Ziemassvētku laikā, Marija ir bez spēka. Un vienīgais, kas vēl spējīgs bērnu turēt rokās, ir Jāzeps. Kā dzīvē, kurā klātesošs ir Dievs.